Re, viss ēters ir te! Ventspils pensionāra apvienībai Liedaks gads sācies ražīgi pieaugot biedru skaitam, piešķirts papildu telpas nodarbībām un tematiskiem vakariem. Vairāku simtu reģistrēto biedru vidū ir gan arī cilvēki, kurus grūti pierunāt iziet no mājas, taču netrūkst tādu, kur atzīst, ka laika ir par maz, lai visu paspētu. Stāsta Kurzemes televīzija. Pēdējos gados būtiski palielinājies to iedzīvotāju īpatsvars, kur ir pakļauti nabadzības riskam vecumā virs 65 gadiem, to apliecina Centrālās statistikas pārvaldes dati. Tātad maz nodrošināt Latvijā ir tieši pensijas vecuma cilvēki. Reālo situāciju ļoti labi zina Ventspils seniora apvienībā Liedaks, jo te gaisma deg 5 vakarus nedēļā. Tā ir iespēja iziet no mājas un ar maziem tēriņiem apmeklēt praktiskās nodarbības, braukt ekskursijās un padalīties ar problēmām. Šobrīd Ventspils organizācijā ir 271 biedrs. Likām kopā galvas, kā saka, un aptaujājām cilvēkus, kurš grib. Tie, kas ir Liedaga ilgadīgie biedri atzīst, ka nu jau citu dzīvi pat nespēja iedomāties. Igadējās ekskursijās Latvijas braukāt krustu šķērsu, notiek tematiski vakari, bāles un aizraujošas nodarbības, tas palīdz cīnīties ar vientulību, veselības problēmām un joprojām iemācīties daudz jaunu. Man nav garlaicīgi. Nē, nu kas, no 8 gadus es rokdarbu pulciņā darbojos, ja no pašu sākumu. Adīt, es esmu adījis visu laiku. Viņi saka, mazāk strīdamies. Ja? Mums arī mājā ir lielāks miers, jo viņas iegūst tādu, zinām, tādu līdzsvaru. Šobrīd Ventspils senioru klubā top darbi labdarības tirdziņam. Gribētāji ir tik daudz, ka visus nodarbībās nemaz nevar uzņemt. Es tagad to datotāju ciet tikai ieskrienu paskatās šo to, un tas ir viss. Bet te mums ir cita pasaule. Disciplīna arī. Savai disciplīna arī tā ir, jā. Tev tur ir no rīta jau laicīgi jāceļas, visi jau zina, ka tevi gaida. Šogad pensionāra apvienībai Liedaks pašvaldība piešķīrusi papildus stāvu esošajā ēkā, ar laiku solot arī fasādes remontu. Ventspils seniori piedalās arī Vislatvijas pensionāru pasākumos, meklē sadarbības iespējas ar novada senioru klubiņiem un teātri un koncerti reģistrējoties šajā organizācijā kļūst krietni pieejamāki. Tuvojas arī gada atskaites sapulce, kurā tradicionāli būs apskatāma aizvadītā gada darbu izstāde. Gonda Pūrniece, Edgars Indriksons, Kurzemes televīzija.